Pēc dažādām ziņām bēgļu gaitās varētu būt devušies vairāk tūkstoši okupētās Krimas iedzīvotāji. Vismaz divi no viņiem sasnieguši Latviju. Tā ir kā ģimene, kas patvērusies Jelgavā. Viņi atzīst, bijis morāli ļoti grūti pamest visu iedzīvi un doties prom no mājām, nezinot, kad varēs atgriezties. Ar Varslavu ģimeni tikās Judīta Čunka. Kad Krievijas karaspēks ienāca Krimā un sāka pārņemt Ukrainas armijas daļas, bija lielas bailes, vai neizcelsies vardarbības starp Krimas tatāriem un krieviem. Bailēs par savu drošību nolēmām doties prom, saka Zigismunds un viņa sieva Aleksandra, kuri dzīvoja nelielā Krimas ciematā. Latvija dzimis, Latvija dzīvoja daudzus gadus, un tagad Krimā es dzīvoju tikai 10 gadi. Mēs ar sievu nopirkam mazu mājiņu, pēc tam uzceļam citu māju, lielu jaunu. Un mums ļoti liels darbs ir, ja. Un dzīvojam, labi dzīvojam. Un tagad nobaidījāmies drusku un aizbraucam uz Latviju. Goju pārdevu, visas pārdevu, visu pārdevu, aizstāsījām māju un aizbraucam. Pamest māju un iekoptu augļu dārzu ir ļoti smagi, atzīst Aleksandra. Pērn nogaršojām pirmo ražu – aprikozes, persikus, plūmes. Mēs to ļoti ilgi gaidījām, un tagad viss bija jāpamet. Mēs dzīvojam netālu no armijas daļas. Virs mūsu mājas nepārtraukt lidinājās helikopteri. Karavīri braukāja pa ceļu. Tagad varbūt netik bieži, kā tad, kad viss sākās. Vorslavi patvērumu raduši kādā evaņģēlistu draudzē Jelgavā, kur mitinās jau mēnesi. Taču nu ir jāmeklē jauna mājvieta. Man draugs pastor baznīca, un viņš pieņēma mani, lai es padzīvotu. Tagad es baznīca dzīvoju pagaidām. Dzīvoklis maziņš, es tur dzīvoju, nu man vakar pateica, ka tur vajag iet projām. Un domājam, ko tālāk darīt. Ļoti grūti dzīvot, tāpēc, ka darba nav. Man jau nav jauni gadi un mani neņem darba. Nav arī naudas. Pāris pagaidām iztiek ar citu atbalstu. Šeit ir tāds Viktors. Viņš vienmēr jautā, vai tu neesi badā, vai tev ko iedot. Viņam vienmēr ir kaut kas līdzi, vai arī viņš saka, iesim kaut ko apēst. Zigismunds ir Latvijas pilsonis. Lai arī daudzus gadus dzīvo Ukrainā, nekad nav domājis atteikties no Latvijas pilsonības. Nesen viņam palika 62 gadi, un šomēnes viņš saņems pirmo pensiju. Man tur maz pensija 49 lati, un ar to 49 latiem tur ļoti grūti būs. Tā pensija ir pa kādiem gadiem? Pa to, ko es savulaik Latvijā? Kā es strādāju Latvijā, jā, padomju Latvijā, kad vēl nu, pie 90. Gada tur. Jelgavas pašvaldība ir solījusi ģimenei palīdzēt, taču pagaidām atbildes nav. Es biju Krievu pasolstvā, jā, un viņi teica, ka nelēdīs mani uz Krimu. Pagaidām man nevar. Manai sievai var braukt, man nevar. Tā kā es mana pilsonība ir Latvijas pilsonība. Viņa nelaiš, a Ukraiņus to viņu laiš pagaidām. Zigismunds ir ļoti norūpējies par sievu. Viņa ir Ukrainas pilsone. Lai saņemtu pastāvīgās uzturēšanās atļauju Latvijā, Aleksandrai jāatved izziņa no dzīvesvietas Krimā. Tas ir absurds. Mēs taču no Krimas aizbēgām, saka vīrs. 3 mēneši, un viņai vajadzēs braukt atpakaļ, un es gribu kaut kā caur juristiem dabūt tādu stāvoklī, lai viņa varētu palikt, kamēr tur viss būs klūs. Es jūs apskaužu, te ir miers. Māmas bērnu ratiņus mierīgi stumi, bet mums. Visi domā, ka Krimā un Ukrainā vēl viss kaut kas var notikt. Tāpēc es jūs apskaužu un esmu priecīgi par jums. Vēlos, lai arī es varu mierīgi atgriezties savās mājās. Galvenais, lai nebūtu karš. Neko negribu, bet lai tikai nebūtu karš. Pēc neoficiālām ziņām, bēgļu gaitās varētu būt devušies vairāki tūkstoši Krimas iedzīvotāju. Judīta Čunka, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.